20. februārī Ogres kultūras centrā notika apriņķa izglītības iestāžu audzēkņu skatuves runas konkursa pirmā kārta, piedaloties vairāk kā 70 skolēniem. Jāsaka tā, ka šī atsaucība bija negaidīta, domājām, ka būs tomēr mazāk, jo nolikums pieprasīja to, ka skaits tomēr būs mazāk, bet tā kā skolās ļoti laikam patīk skatuves runa, un pedagogi ļoti centīgi strādā, tā kā dalībnieku skaits tiešām ļoti liels. Skatuves runas konkursos svarīgi esot ne tikai skaidra dikcija. Lai izvērtētu priekšnesumu, žūri īpašu uzmanību pievērš arī konkursantu spējām klausītājiem radīt priekšstatu par sevi stāstīto, kā arī izvēlētā repertuāra atbilstību. Kā bija? Kā šodien gāja? Normāli jūstrāk šķiet. Kādu dzējoli vai stāstu tu šodien stāstīji? Es šodien stāstīju dzējoli par sapņu laivu. Vai patika pašam? Jā. Pēc kādu principu tu izvēlējies to dzējolīti, kuru tu stāstāji? Jo man, mēs ar mammu meklējām tādu, ka mēs jau domājām rapu, bet es paskatījos un es domāju, ka šitais būs piemērotāks. Šodien, manuprāt, tu izvēlējies visai smagu darbu. Nepārāk. Nē, es par šo darbu iedomājos pēc, kad nesen mums bibliotēkā notika bērnu jaunieša žūrija. Tur bija tieši šī grāmata, Jelgava 94. Un es atceros, man tā grāmata ļoti iepatikās, un tāpēc es skolotājai piedāvāju, varbūt varētu no šīs grāmatas. Tad mēs pārskatījām viņu, un tad šis fragments tieši tā likās vislabākais. Un arī tā par, varētu arī teikt par tā kā manu dzīvi. Nu, jaunību. Tā. Dalībnieku uzstāšanos vērtē gan režisors un pedagogs Kārlis Lišmanis, skatuves runas pedagogs Oskars Kļava un vietējo novadu izglītības darbu speciālistis. Ņemot vērā lielo dalībnieku skaitu, žūrijai nebija viegls uzdevums izvēlēties labākos. Pēc nolikumu zoto kārtu uz Vidzemi mēs drīkstam sūtīt tikai 3 audzēkņus, un neskatoties pēc vecuma. Tātad no 1. Klasītes līdz pat 12. Klasē. Un žūrija ir ļoti atbildīgi. Jānovērtē, jāizvērtē visi pēc kritērija, kuri tad būs tie 3 cilvēki, 3 audzēkņi, kuri tiks virzīt tālāk uz otro kārtu uz Vidzemi. Pēc žūrijas lēmuma uz otro konkursu kārtu, kura norisināsies jau rīt, 6. martā Valmierā, no Ogres apriņķa tika izvirzīta 7. Klases skolniece Margarita Sēkliņa, Ogres valsts ģimnāzijas 12. Klases skolniece Annija Čišķakova un Ogres 1. Vidusskolas audzēknis Kristis Lazdiņš. Zane Dāle, Artis Supe, Ogres televīzija.